manis Rīga ir vieta, no kurienes gribas ātrāk izrauties. Izbrauc no Rīgas. Dodamies uz Copi. Šogad pirmo reizi Kaņierī. Skatīsimies, kā būs. Cerams, ka būs. Ko jūs domājat, ja es sākšu taisīt video krievu valodā un likšu subtitrus? Jo jūs paši redzat, kā Latvijā grūti ir vispār ar skatījumiem un skatītājiem. Sarādi. Children. Аж на два крючка. Такие красавцы. Зеленые они такие, очень интересные. У них такой нежно-неоновый такой. Я даже провести не могу. Эдуард взял первую щуку, первого недомерка. И все-таки вертушка отработала. Но констатируем факт. Из тройника за один крючок. С почином. Байк, байк, даут голубю. Ребеночек. Но. Почти что зачетка. Почти не считается. На щечку похоже, да. А, не, окунь. Ну, хотя не. Щечка, щечка. Ну, так трясет. Сомневался, что там щекарек должен быть. Еще хотел сказать, чтобы она тебя не срезала. Да. А. Поплюху уже по первому я слышал. Должен быть шикарёк. Съёмка ведётся? Ведётся, ведётся. Может и нет, сейчас. Щучечка. А, окунь. О, как скайстули. Окунь здоровый. Нет, как он просто долбанул. Вау. Visapkārt sausums un te tāds skaistums. Nu, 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 kas mums tur ir? Vēl viens bērniņš. Čia, apiskājam. Lēžam vaļā, jā? Čia, profesionāli. Nāda umēt. Prāma v vādi atpustīli. Nu, skaistums. Tā kā filmās. Vēl viens paiks. Monstriņš.
pagaidām ķeru uz Magaloniņu. Uz viņu visvairāk copis, gan asarīts. O, tikko bija sitiens. Bet kaut kā nepaņem atkal. Bija sitieniņš. Bet kaut kas viņu nobiedēja. То есть клюв неактивный. То есть она идет, не поймешь, пугает или... Мы ее отпускаем. Что мы можем сказать? Вот сегодня пока есть вот такая щука. Tikai mazās. Nē, sīka. Nemožem būt sīka. Bet tu no ultralight? Jā. Mērka должна būt. Vienkārši mutē ir iekšā. Tā ir normāli. Tā man patīk kūst. Ui, ui, ui. Kratārā. Pirmā. Nu tā, 50, knapi 50, varbūt 49. Bet kāds... Bet kāds līgs. Tu būvo kameru uzmetumus, kad tu padvodi. Ai... Tu šis... Tik labi. Tikko pateicu, ka gaidam lielāku kaut ko. Un te uzreiz arī... Трака. Не, нормально. Это не вижу, просто не вижу. По голове вроде должна быть нормальная. А... Бай, кстати, га. А шита дукатиня. Хорошо сообразил металлический поводок поставить. Погадам рекорд, 6 дней. Да. Vienkārši iemetu kātu. 9.25. Un asarīts man tā kā iepriecināja ar savu copi. Kameras tā kārtību taisīja iemetu un vienkārši uz velcīti dabūja. Tā, viņam te ar lūpām būs problēmas izskatās. Lai pie mammas peld. Zildiņa šodien atpūšās ūdenī un mēs dodamies arī atpūsties. Nesēdiet mājās, ņemiet kātus un neiet sopēt. Vai arī ceļojumā, vai arī peldēt.